šau visiem te Ralfo TV 2 un šodien mēs igrāsim Robloxu. Manā kanālā ir bijis Roblox, bet es vairs nebiju igrējis, jo fuck that game un es izdomēju, pahuj, jāturpin igrāt. Šodien mēs igrāsim, jūs pat jau redzat zem virsraksta, kas ir, oh my god. Tie, ko igrā Robloxu, tie simproču arī noteikti zina arī to igru. Un mēs šodien igrāsim Modern Mystery 2. Tas ir viens killers, viņam ir nazīts, otrs ir šerifs, viņam ir bišķiks, un tad ir vēl daži cilvēki, kuri bēg. Mums ir planšete, es negribu telefonu, un tur ir vēl beta versija, tāpēc... Un manas planšetes pat versijas ir vieglāk. Es neceros, kur es liku parasta kameru. Jā, es esmu pirmais, tikai man, jā. Ejam, karoči, jā, cilvēki lago, tā kā es filmēju. Loading map! Nu, kas par mapi? O, es gribu būt Molders jau pirmais. Un tas būtu cilvēki tik insane labi, es būtu jau pirmais. Vienkārši. Mold... 30% iespējami, ka es būšu killers, ne, insane vienkārši. Ejam, lai apakur. Kas tu tāda? Ej, tu, šerif! Šerif! Glāb mani! Killers, vai? Tā bija! Tā bija ar vecena, ar nazi, es domāju, tas, kurš aizmugurē, jo viņa bēga. Ej, tu nos! Labs sākums, cilvēki, vidzikam, labs sākums! Es cilvēki tiku, man liekas, pat līdz 24. levelam. Loģi. Ej, tu nost! Nu, bet nost, cilvēki. Tripa loski, tripa loski. Ko čo es parādīšu mazs čītiņu? Ko man admin troni iemācīja. Redzat šito vietu, skatieties. Tur sāniski vai. Davai. Vai es necos, vai kur tieši precīzi. Bet karoče! O! Redzat cilvēki. Es iegāju šitam iekšā. Un tā tie šitāda mape, kur... Čuvaks sēš un karoči, tur ir kaut kāds ķeļivizors un te man divi ķeļivizori un jā. Jūs to varat kaipot, tev moškana nekad neviena vairs nebūs. Un jūs to varat kaipot, gaidīt kādu, nu viss. Jūs to varat kaipot, es te pakaipošu pišu. Jā, cilvēki, es izskatošu šitāciju, nu kāds prasa. Man ļoti patīk tā roka. O, reku, mums pišķiks. Es jau biju inventorijas, man pilnīgi šķēs, jā. Es atceros, ka es sagrāk pārdevu visus ieročus. Man vietā, kaut es divus parastos, lai es dabūju kaut džiro, un es ziniet, kādu vienreiz dabūju ieroci. Es jums zinu parādīt, kuroču. Get more. Ah, tā jāver keisi. Nu, tad legendārajā nebija viņš. Šitiem šim prači jābūt. Man bija vienreiz šitas ierocis. Tas pats pirmais brāš. Nē, nu nav tāds vajag slikts. Case open. Man to čatu nevajag tak, tad tas čats nekas vienkār. Tāpēc jā, tas šoping pastīst. Labi, pro mani, man tika loģika. Es, man liekas, pats pirmais nekad neesmu ticis sārā. Man jāsaprot kaut kas. Skatīt ārā! Cilvēki. I'm stuck. I'm very fucking stuck. Nu, viens nevinēju. Tu vari vienkārši iet ārā, tu idiot, pīdams sūds! Es vienkārši iestarēju.
Paskatieties, man garīgs jau ir beigts pirmais levels. Klaus, klaus. Nu, tu vari tak pisties ārā. Paskatieties manu seju. Ko tev vajag, ka tu galvu, lai jādās, ne? Vienreiz loading, ne? Lūdzu hoteli. Hoteli! Nei! Ak, dievs, neko vairs neatsaušu no šitās mums. Čau. Schienta. Anči paņēma. Kurš tur ir tas augšējais bija? Ej, nosu, nē. Laikam nevajadzēja ņemt šodien. Cik mēs filmējam? 6 minūtes tikai nevar būt. Čau, beigtie miroņi, kā jums klājas? Es dzīvojas. Nā, jūs apetīvi. Kroču prasam ieročus. Nē, pirmie nekad man nedos. Trade! Trade! Či nobunots? Yes! Tad es biju kurš? 26 labās. Ā, nu paldies. Kā šeit prom, tad ja tu neko nesaprot. Šis ir izslēgt. Trejt. Nu, davai, čo. Nu, fuck you, bitch. Aņš uz parādīs čīt. Es esmu gatavs. Es nedabūju. Man otrais levels, kāpēc man rāda labprājām pirmo. Viņš man neiedavoja. Gūst! Man domāja liekam! What the fuck? Ej, zveci, tev pateicos, tas ir labākais čuvaks, kādu es zinu. Paldies tev, liels zveci. Paldies. Es te iedošu 100 eiro par tādu dāvanu. Liels paldies par šo. Naudas sumiņu. Sadziet, ko viņš man iedeva! What the fuck? Šī pasaules labākais zēns. Nu, vienkārši. Es domāju, ka man viss... Es domāju, ai, nu, es nedabūju. Nedirs. Nedirs! O, paldies! Ātu ko? Killeri, dzirdēju killeri. Pokuji vienkārši sēžam te. Dzirdējāt? Man bēl cilvēki. Bet tam čuvakam tāds paldies vienkārši unreal. Es viņam pateicos vienkārši, nu liels paldies viņam. Es varu vinnēt.
Man tūkstots points, paldies jums vienkārši. Turamies, gaidam, kad mēs vinnēsim. Mēs tā varam izrīt, saprotat, tik līdz trešajam levelam. Akcept! Džiku un... Es esmu gatavs. Pohuj. Vismaz daudz points. Man es nospragu dauni. Man vienais parāda pirmā levelā. Davai treidingu un tad. Treid? Par kur es treidinguju cilvēki? Par šito? Nē, par 21. levelu, ko? Par kādu man ieroči tad ir? Viņš akceptoja. Indiku. Es gribu kaut ko arī pret viņu. Sorry, vecīt. Čau, vecīt. Klaus, klaus, davai pret piekto pamēģinam. Ā, nē, mēs varam pret šito čokraču. Davai, nu, vecīt. Pūšais TV. Jā, tu šitā sēdēs. Ā, bombas loks. Loading map. Davai, igrājam. 10%, kas esmu ķilēs. Nē, es vēl labrājumu esmu pārstašos. Un jāties mans inventorī. Mani soda un tas. Pak šitas ir hotels? Noslēpjamies te. Noslēpjamies, pohuj. Trade, please. Mēs tam tradingot. Davai. Lūdzu, trading. Nu, persona, kāpēc? Nē, gribi tradingot. Kāpēc? Stūvi. Idioti. Pauti. Suņi. Lops. Ā, ne, šis nav lops. Es nevaru pret pats sevi treitingot. Mašku pamēģinu. Mašku sanāks. Čekau patālu. Septiņi simti trīsdesmit points. Šitā ir varbūt būs uzvar. Gaidam. Nu, vienkārši gaidam. Labi, karoči, ej prom. Es jau treidu? Ak, ti lūdzu, nē. Vienkārši fake you, Marshmallow. Bežbil. Nē, tie ir pirmie level. Nu, fuck! Tie pirmie level, viņiem ir bonži kārtīgi. Viņi gribēs, lai mēs vienkārši uz parasto igrājam un viss. Uz parasto es viņiem vienkārši nedošu.
Și da, piege noios. Nu fake you, bitch. Ignite în care este un idiot de toxic power. Es negribu dejot, ka tad viņi zinās, ka es teicu. Caur sienu mani nogalina! Mešmelo, where are you, bitch? Es gribu pret tevi trading! Bitch, uztaisīt! Akceptē manu lūgumu, vecī! Akceptē! A, tu noraidīji? Kāpēc te nevar parādīt video pirkstu? Bitch, lazaņa! Painam, bitch, lazaņa! Bitch, lazaņa! Bitch, lazaņa! Es vai tiešām bitch, lazaņa! Bitch, lasagna! Bitch, lasagna! Bitch, lasagna! Ei, šī tava dēļa var teikt saskana ar bitch, lasagna! Šerifs numera! Bitch, lasagna! Bitch, lasagna! This is nothing for the bitch, lasagna! Bitch, lasagna! Bitch, lasagna! This is tikai rāt savai muterei priekšā! Banka! Real life! Bitch, laza... Oj. Bitch, lasaņa! Bitch, lasaņa! Bitch, lasaņa! Nedies. Nu kāpēc esmu tā pat... Kas tās pa balvām kaut kādās? Ot, kas tās bija? Ak, dievs, modari laikam tas skillas kā laikam aizgāja prom. Nē! Jā, modars aizgāja, nu vienkārši. O, paldies, 200 points un es esmu trešais. Dažreiz levels. Nes. Nu vienkārši, pa 22 sekundēm tik daudz. Nu, banku! Militāro beis! O, tu tas gan kaut kas jauns. Nē! Jūs sliktie gāji kaimiņi! 65. Lēls. Tad ir. 46. Idu! Vai. You want this? You want this? You want? You want? Night. Night ņemt? Nē! Kāpēc? Francesco, Midaria. Man 31% un tāpēc es netiek izvēlēts pa wow, cik laba īga. Man saprot, jūs atzīt, cik man tur procentu bija? 35%, ka es būšu kilos. Nē, nihuja! Es tie istabā vispār varu tikt ārā. Cilvēki. Ir tepat. Killers ir tepat. Trade! Viens aģainojas. Nu, pohuj. Nu, tad tu vēl esi. Ej, mē, a, nē. Šitas čūks, man liekas, lokācijons. A, nē, nu, kaut kā nē. 65 bija tāds vispār. Laikam, kombinu.
Kāpēc būs arī izslēgts? Es nekad neizslēgtu. Tā jau mums jāuzvar! Oi, viens no pirmā levela parādies. Ai, nums! Es viņam negribu treidingu. Davai sēžam! Davai! Mums cilvēki jātiek par šerifu vai pa Mulderu, tas tikai beigšu vidziku. Es te varu būt tikai parastais cilvēks, jo man ir 31%, ka es tas būšu. Treiding? Nu, kāpēc jūs slēdzat ārā? Killers te! Killers! Man nepamanīja. Skaties sienu, vecīti, skaties sienu vienkārši. Esi dusmīgais puķītis TV. Kāpēc viņš groza tā galva? Nu nē! Trading. Nu lūdzu, nu vecīti, nu kā tev nav kauna, man kaut ko iedu. O! Nu grīvi, grīvi! Par brīvis tev nedošu. Piši ārā! Pārdomā labāk! Tāds tikai ieru! 1550 coins! Bet tas ir nekas vienkārši. Ai, žēl, kurš. Nedarīt. Žēl, ka maz grib. Ē, vecī, tas ir pārāk maz. Astotais levels. Te ir divi astotie leveli. Nu, davai, nu kas ir visiem? Viņai ir ieroči! Redzat, viņai ir? Ā, viņai nav ieroči. Loģika, tāpēc nē. Nu, mešmelau, nu. Mašmelau, bešpelau. Ja mums būs 50% un mēs nebūsim, šitie es neko neteikšu. Jo tas nav godīgi. Ja būs pāri 40% un es nebūšu killers. What the fuck? 3-1. Ko? Nu kā? Man 3-1%. Cilvēki tas kļūst aizdomīgi, ko tu man sako. Es paslēpšos. Man boh. Es... O? O? Slēpies. Slēpies! Slēpies! Mēs nomiru cilvēks! Pohuļš sēžam un gaidam. Poh! Poh! Mums ir poh! Es zinu, zināt, pāri sienē var redzēt to roku. Neskaties vispār uz nekūriem, ka skaties sevi iekšā. Skaties sevi iekšā, skaties savas plaukstas, kā tu izskaties. Jo skaties uz sienu, tā tu nosprāks. Ak, dievs, tas skills ir tik insane tuvu. Ka man negribas pat iet. Es neiešu, jo killers ir ļoti tuvu. Nu, tas... Mulder. Viņa
tu apkārt? Tu bīdējais sulc, esi bom! Nu, ja bol, nē! Bonži, blē! Nu, fuck! Jā, Elle... Es to Elle gribu, viņa simtprocentīgi jaunā. Jā, viņa labākā. Tad nav bomzene. Bomzene! Negribi igrāt ar mani! Es tev iedāšu sūda skiņus. Tu man iedot labākos skins. Jūlandis? Jā, jā, jā! Galaks! Nē! Nē! Ja man būtu tas galaksijas zvēri, es būtu pasaules priecīgākais zēns, kādu jūs būtu redzējuši. Jūs ziniet, cik es būtu priecīgs? Es reāli savu zobu kaut tīsis. Es kaut savu zobu īsis un redzot to. Es vienkārši redzēju savu zobu pa zobu, bām! Un galaksija, viņa gribēja man galaksiju atdot. Ja viņa man galaksiju kaut kad atdotu. Ārā! Pis ārā vienkārši bomzi. Pamēģinam vēlreiz. Pamēģinam! Viņai galaksija viens. Nē, dirst. Bomzana kaut kāda. Atradās. My guns you need. Pis ārā bomzi. Ejam pie tevis. O, viņš grib ar mani treningot. You need my guns? Paldies par neko vienkārši. Nē, pisies ārā, bomzi. Kā... Ā, nē, laiks. Tam čuvakam mums jāpaprasa ieroči. Nu, man jābūt! 3-1%! 3-2 jau. Nu gan šitā iegrīt gēnī. Nu vienkārši man 3-2%, kas būšu killers. Nē, 0 vienkārši. Nu pisiet ārā, bomži. Prasam, pohuj, bļe, poh. Jeda man Samsung Galaxy S8, es būšu ļoti priecīgs par to kaut. Kaut S, kaut 9. Nu kas te visi bomži, kas visi bomžojas? Es esmu jau mini bomzis. Tiem, kurie tur miljonais levels, tie, bļa, bomžu. Ok, tu vēlies. Tā, ja tu neko man nedos. Tas ir pilnīgs bomžu žara vienkārši. Ej, dir. Špak, šerifs! Še! Es izdzīvoju! Iedomēju, tas man būs daudz coins. Nice! Šerifs, šerifs. Jā. Katrīna, Karīna. Oj, sorry. Ko es domāju, kas Katrīna. Nu, davai, trening. Superboy. Man ir 4. Logika. Loading map. Nu, kāda mape būs? Nu, tikai neko kāds. Kāpēc es man jau 3-2%? Ir metriski jāielēm 3-2%. Tikai 3 čuļi vēl var ielīst. Oh! Bīč! Lazāņa! Bīč! Lazāņa! Where are you? I kill you! You are the just dead! Bīč! Lay up, bitch! Where do you need, God? Lay up! Ko? Bum! Nu ko? Mīļ
visi, lai apliec, kur ir bļezība augšot. Šiek vienkārši tohumā vienkārši. Viņš nenomira. Un kāpēc tu noņēmi? Nu, bamzis! Nu, tad dzīvo tur bamzi. Met? Met! Nu, tad griez! Oh, nice. Nu, mīt! Man šoj. Es visnīgi! Man jau bija mērķis, es varēju vienkārši iemest un es nogalinātu. Jūs bomži pilnīgi ir daudz. Piektais levels! Piektais. Losing. Es zibu. Ai, tas šo. Ei, pagaidu, es zibu ar šito čuvoku trēdinga. Bet! Paldies, ka jūs skatījāties šito epizodi. Un...